Re, viss ēters ir te. Vai tu par mani domā, sapņo, runā, joprojām? Vai tu par mani runā terapijā? Lūk, te jau ieskatoties dziļākos apzinātā un neapzinātā slāņos, jau neatdziesmā tā dzieda Marta. Jā, tā ir iznākusi pirms nepilnas nedēļas un ir otrais singls no Martas gaidāmā studijas albuma, bet šodien viņa un arī producents J.J. Lašs šeit ir mums. Labrīt! Labrīt! Tas mazais terapijas seanss arī mums šodien te droši būs. Bet jā, otrais singls tas nav tā pati, es pieļauju. Tas ar albuma iznākšanas gaidām, jau domājot, ir āķis lūpā tādas grāmatiņas taisīt. Nu, domāju, nevis atsevišķi stāstiņas, bet grāmatiņas albuma. Nu tā pamazām, jā. Visi puzles gabaliņi tiek pamazām likt kopā. Un pēc tā iepriekšējā visnoteļ skumjā singla, kas sanāca vienkārši pasaules notikuma dēļ kā pirmais, ļoti gribējās uzelpot un radīt kaut ko tādu vieglu, priecīgu, pacilājošu. Un terapijā, neskatoties uz nosaukumu, ko izlasot tikai nosaukumu, varbūt šķiet, ak, Dievs, kas tad tur ir? Tur kaut kas tāds galīgi nopietnis. Nu, nē, tiešām tā ir tāda ironija un jociņš, mazliet jociņš, kas ir pārtaps par... Dziesmi. Tā vairāk asociatīva par terapiju, nevis tā klīniski, medicīniski skarbi, ja, vairāk par to. Nu, tā ir tā interese par to, vai arī tu esi kādam atstājis kaut ko paliekošu, un vai arī par tevi kāds joprojām domā un runā vai nu bārā ar draugiem vai terapijā. Dziļi nospiedumi. Jā. Bet mums arī tā interesanti ir, kā ar tiem lipīgajiem meldiņiem. Jūs esat atraduši arī kādu tādu īpašu formulu, varbūt nu, producentu puses arī īpašu formulu tieši kā radīt. Producentam nav, laikam, mikrofons. Oi, Dieva, nu tad nāksies dublēt Martai, jā. Man šķiet, ka tās lipīgās melodijas kaut kur man, es viņus kaut kur sadzirdu un savukārt Jānis tad uztais to beat un savāk to visu skanējumu kopā. Jā, jo es izlasīju interesanti YouTube'ā pie dziesmas pāris komentāri. No sākuma likās, ka nepatiks, noklausījos trešo reizi un sapratu, ka ir bomba. Šis bija brīnišķīgi, jo tas pats cilvēks sākumā bija ierakstījis diezgan negatīvu komentāru. Tad viņš izdzēs un ierakstīja šo, un es tiešām nopriecājos. Tas nozīmē, ka formula tiešām ir sākumā varbūt neuzreiz atkodējama, bet tiklīdz tu ieeji tā viss gatavs. Jā, nu kādam uzreiz, kādam vajag vairākas reizes, un tad aiziet. Bet jūs kopā jau ne pirmo reizi pie mums arī šajā studijā esat. Jā, nozīmē, ka tāds jā. Zināms jau mums ir tandēm satelīta režīms, vai nevarētu teikt satelīta režīms. Tas nozīmē, tas prezumē, ka viens ir pavadonis un viens ir galvenais. Nu, mēs vakar jau bijām studijām un strādājām pie nākamā gabala. Tā kā. Tad jau drīz atkal nāksiet uz šeit. Nu, es nezinu, cik drīz tagad. Droši vien jau, ka nākamreiz, kad es nākšu, man vajadzētu zināt to albuma datumu. Kamēr es nezināšu albuma datumu, man liekas, es nekur vairs neiešu, jo viss man prasa, kad būs, un es vēl precīzi nevaru pateikt, jo vēl ir process. Kamēr top albums, kādi vēl vasaras plāni? Koncerti. Koncerti no tādiem tuvākajiem, tūlīt 5 LV dzimšanas diena, Līgatnē, Zeit, Angārs, Bauska Teist. Tas viss manos visos internetos. Darbīga vasara. Bet... Atgādinātājs džinkst vienā žinkstēšanā. Tūt nākamais koncerts, nu, bet tas nākamais taču ir prieks. Tas ir labi, ka džinkst nevis viens liels garš uzraksts atcelts, piemēram. Jā, nu, tā, protams. Ai, nerunā, man es par negribas par to domāt. Nu, ko, tad par priecīgāko. Terapija. Terapija. Vai tu par mani runā terapijā? Vai tu par mani sapņo, kad guli blakus citām? Vai tu par mani runā? Vai tu par mani runā terapijā? Pār Daugavas pagalmā tu pienāci tuvā man. Un upes krastā kreisajā tauriņi nolaidās. Tu neko nesolīji, neteici, ka mīli. Simtiem reižu mani pievilināji un simtiem reižu pievīli. Vai tu par mani domā? Vai tu par mani domā joprojām? Vai tu par mani runā? Vai tu par mani, vai tu par mani runā terapijā? Vai tu par mani sapņo, kad guli blakus citām? Vai tu par mani runā? Vai tu par mani runā terapijā? Pavasaris rudenī mēs dejojām kā neviens.
gadu putenī svinējām acīm ciet. Tu neko nesolīji, neteici, ka mīli, neatgriezeniski savaldzināji un atkal baļā palaidi. Vai tu par mani domā? Vai tu par mani domā joprojām? Vai tu par mani runā? Vai tu par mani? Vai tu par mani runā terapijā? Vai tu par mani sapņo, kad guli blakus citām? Vai tu par mani runā? Vai tu par mani runā terapijā? Oh, oh, oh. Vai tu par mani domā? Vai tu par mani domā?